Re, viss ēters ir te! Bet ģeopolitiskās situācijas dēļ, kā arī analizējot pasažieru paradumus, vairākas mūsu reģionā esošās lidsabiedrības pieņēmušas lēmumu par savu lidmašīnu un to apkalpu izīrēšanu citiem pārvadātājiem Skandināvijā un Vācijā. Citi pārvadātāji tikai izīrē savas lidmašīnas, taču Latvijas lidsabiedrība paziņojusi, ka arī nomās lidmašīnas no citiem pārvadātājiem. Kāpēc tā? Plašāk stāsta Kārlis Miksons. Krievijas saktais karš Ukrainā un tam sekojošās sankcijas atstāja ietekmi uz vairākiem faktoriem arī aviācijas nozarē, piemēram uz biļešu rezervāciju apjomiem. Latvijā tie samazinās ne tikai tāpēc, ka cilvēki nesteidz biļetes rezervēt vairākus mēnešus uz priekšu, bet arī Krievijas robežas tuvums, kas cilvēkus mudina būt piesardzīgākiem. Līdzīga aina tiek novērota arī citās mūsu reģionu valstīs, piemēram Somijā. Ierobežojuma dēļ, kas saistās ar liekumu izmantot Krievijas gaisa telpu, Somijas pārvadātājs izīrējis vairākas savas lidmašīnas pārvadātājiem Vācijā. Skatoties uz to, kā Krievijas gaisa telpas slēgšana ietekmē mūsu darbu, sapratām, ka nedaudz jāmaina mūsu darbības modelis. Lidojumos uz Āziju cenšamies izmantot tā dāvēto dienvidu maršrutu, bet vienlaiks esam izīrējuši arī dažas mūsu lidmašīnas ar apkalpēm, lai tās neatrastos dīkstāvē šeit. Par lidmašīnu izīrēšanu paziņojas arī Latvijas Nacionālā lidsabiedrība Air Baltic, kas pirmo reizi izīrē 11 lidmašīnas ar to apkalpēm. Arī šis solis tiek pamatots ar apgrūtinājumiem, ko rada Krievijas sāktais karš Ukrainā. Air Baltic flotē esošās A220 tipa lidmašīnas ir ļoti pieprasītas un īres maksa par tām ir augsta. Tomēr konkrētas summas netiek atklātas, jo šis ir kompānijas komercnoslēpums. Vienlaikus Latvijas televīzijai zināms, ka Ukrainas gaisa telpas slēgšanas ietekme uz apgrozījumu tiek plānota aptuveni 6,8% robežās. Ja mēs šīs lidmašīnas novietojam Rīgā un ļaujam tām lidot pustukšām, tad tās nepelnītu. Lidojot, piemēram, no Minhenes vai Stokholmas, mēs iegūstam ne tikai samaksu par lidojumu, bet mums arī nav jāsatraucas par to piepildījumu. Kad mūsu pasažieru apjomi pieaugs un redzēsim, ka ir nepieciešamas papildu lidmašīnas, tad, protams, šīs lidmašīnas izmantosim kādā no mūsu bāzēm. Pieprasījums pēc šī modeļa lidmašīnām ir tāds, ka mēs varētu izīrēt visus flotē esošos gaisa kuģus. Sekojot lidmašīnu kustībai Eiropā, iespējams pamanīt ne tikai to, ka Air Baltic lidmašīnas lido ar citu kompāniju kodiem, bet arī to, ka Latvijas Nacionālā lidsabiedrība nomā lidmašīnas no citiem pārvadātājiem. Un viens no šādiem piemēriem ir Ukraine International Airlines. Mums ir īslaicīgs trūkums, lidmašīnu iztrūkums, ko mēs tad sadzam ar citām kompānijām, citiem operatoriem. Šīs problēmas ir radušās sakarā to, ka ir problēmas rezervju daļu piegāžu grafikos. Tas ir ne tikai aviācijā, bet visā pasaules tāda tendence pēc Covid, ka ražošana ir bijusi ietekmēta, un šobrīd mēs to izjūtam. Maijā Latvijas lidsabiedrība paziņojas par divu lidmašīnu nomāšanu, lai aizstātu trūkstošās lidmašīnas. Runājot par rezerves daļu deficītu, uzņēmuma atzīst, ka sarežģījumi varētu turpināties vēl vairākus mēnešus. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.